sistēma smadzenēs. Un šo te lielā mērā mēs jau arī izrunājām. Kāds tad bija jums par soda sistēmu nav ietverts viens jautājums, bet jūs varat arī atcerēties, ka ir pretējais variants, ir šī te soda sistēma. Un tātad, kas bija atālojuma sistēmas uzdevums? Uzturēt. Ko lūdzu? Lai veiktu to darbību. Jā, tieši tā. Atcerieties to, ka atālojuma sistēmas galvenais uzdevums ir veicināt tādu darbību veikšanu, kas ir bioloģiski nozīmīgas. Un kāda ir tās sistēmas smadzenēs? Tā sistēmas smadzenēs tur ir ventrālā, tegmentālā zona, ir tas centrālā zona, no kuras iet šīs te dopaminerģiskās šķiedras. Kāda šķiedras? Dopaminerģiskās šķiedras. Atalgojuma? Atalgojuma sistēma, kas iet uz dažādām šīm te vietām, uz šo te prefrontālo karozu, bet tik smalki es arī jums neprasīšu, bet principā tās ir, pēc tam tiek izdalīts šīs te ķīmiskās vielas, kas mums veicina labsajūtas rašanos. Tu domāsi tā, ja tu taisni šo funkciju, mēs tev dosim dopamīnu. Veicina labsajūtas. Ja jums gribas ēst un jūs pārēdat, tad jūs tiekat attālot. Piemēram, ja jūs ēdat, bet negribas ēst, jūs tiekat attālots mazāk, nekā, piemēram, ja jūs esat pārēdies un ēdat vēl. Iespējams, ka jūs vairs neattālos, bet tad, ja jūs visu dienu cirtis mežā malku un pēc tam aiziesiet paēdīsiet, un šis te attālojums būs jau lielāk šī te bauda no ēdiena. Un tātad tas ir par attālojumu sistēmu. Soda sistēma, kā es teicu, ir, lai izvairītos no konkrētām darbībām vai vietām, kas ir kaitīgas organismam. Piemēram, arī posttraumatiskais stress. Ir cilvēki, kas pēc kādas traumas, piemēram, pēc ievainojuma, netiek galā ar tām sajūtām, kas viņus pārņem, atrodoties konkrētajā vietā. Un tātad šī te konkrētā vieta viņiem saistās ar negatīvo pieredzi, un tas uzdevums, ko pilda nervu sistēma, viņi mēģina šo te cilvēku dabūt prom no šīs te vietas, jo pastāv iespēja, ka viņš tā kā atkārtosies šī te pieredze. Kad viņam atkal tur, piemēram, būs sāpes vai kāds tāds. Jā, tas ir tā ļoti primitīvi. Tas ir arī bērniem pie ārsta, viņš negrib iet, jo viņš zina, ka tur būs piemēram, durs viņiem. Piemēram, sievietes, kur nokrituši pa kāpnēm, viņai tagad bailiet pa kāpnēm, tas arī... Nu, tas nav, bet... Šī soda sistēma izraisa bailes, izraisa nervositāti, izraisa vēlmu aizmirst projām, izraisa briesmas. Visas šīs te reakcijas, ja tiek izraisīts, tad darbojas šī te soda sistēma. Jā, man arī Es jūs varu nominēt profesors liek vienus jums pašus slaidus, kas ir jums psihofizioloģijas nozīmē un kas ir bioloģija un neirozinātnes atsevišķā kursā. Tā kā jūs tur citreiz varat pievērt acis, klausēties vairāk, kas ir tas, ko es jums prasīšu, jo no jums nevar prasīt, ka jūs ļoti labi pārsniegt nervu sistēmu, jo jums principā šī ir pirmā iepazīšanās ar nervu sistēmu. Līdz ar to kaut kādus specifiskus ceļus, kaut kādus šīs te, ja jūs nezināt smadzeņu daļas, ja jums anatomijā vēl nav bijis, tad mēs nevaram prasīt, lai jūs zināt, kas ir prefrontālā karoze, kas ir visas šīs te smadzeņu Un tie nukleusi. Lūdzu? Un nukleusi tie akumbenti un vēl kaut kādi pieredājās. Ja jūs atceraties ļoti labi, bet principā, ja jūs neatceraties... Suprachiasmātikus? Tas bija saistībā ar to gan... Tas To vēl paturēt atmiņā, jā. Tas ir saistībā ar šo te attēlu neveidējušo procesu. Tā, labi. Un tad ķeramies laimīgi pie pēdējā jautājumā. Lietrums un atkarība. Kopējais un atšķirīgais. Atkarību izraisošu vielu, graujoši ietekmi uz smadzenēm un organismu kopumā. Un jums tur ir arī lekcijās smalki kāds šīs vielas, kur arī var nomierināt tik sīki, es jums neprasīšu, ko dara, piemēram, opiāti smadzenēs, tik sīki, ka mēs tajā iekšā neiesim, bet tas, kas mums ir jāsaprot, ka šīs te atkarību izraisošās vielas, ko viņas tā kā mēģina,
atgādināt, ko mēs mēģinām imitēt. Tas ir atalgojuma sistēma, un atšķirībā no dabīgajiem atalgojumiem, kas mums rodas daudz lielāks šis augsts iespējas. Tieši tā. Kas notiek ar cilvēku nervu sistēmu, tad, ja mēs dodam šo te no ārpuses šo te mākslīgo atalgojumu, laiku deģenēt, un dabīgās salīdzinoši ir tik ļoti maziņas, ka nav jēgas. Ja es paēdīšu, man bauda būs daudz mazāk nekā tad, ja es uzpīpēšu zālīti. Un līdz ar to pārslēdzās uz šo te, ka mēs tiecamies pēc šī te atalgojuma. Normālā gadījumā mēs arī visi tiecamies pēc atalgojuma. Bet mēs to iegūstam caur bioloģiski no derīgām darbībām. Bet šajā gadījumā mēs šo te atalgojumu dabonam no tā kā bioloģiski iegūšanas. Un tas grauj šo te atalgojumu sistēmu, un tā vairs tā kā nestrādā uz dabīgajiem atalgojumu avotīm. Un vēl arī, kāpēc ir graujoši ietekme uz smadzenēm un organismu kopumā. Un smadzenēm mums ir arī bilde, kur tiek samazināts šis te neironu vēlonīšu skaits. Principā arī deģeneratīvas izmaiņas smadzenēs. Neatgriezeniskas. Jautājums. Ja to atalgojas, kas mums ir smadzenēs, viņi ir kontrolējumi, uz kuru daļu dod. Bet, ja ir no ārpuses tas ievadītais atalgojums, viņš arī kaut kā kontrolē, vai viņš nekontroliski aiziet kaut kur? Nē, viņš ietekmē šo te atalgojumu. Viņš ietekmē to sistēmu kopumā. Viņš neiet tā, ka no ārpuses kaut kāds atnāk tur dopamīns, un viņš tur. Tā nav. Vispār tas iet caur šo te atalgojumu sistēmu. Skaidrs. Un uz organismu kopumā arī ir vielas, kas tik bojā nervu sistēmu un bojā arī visu organismu kopumā. Protams, tur jāskatās atsevišķi katrai no šīm te vielām, kādi ir tie specifiskie efekti, bet principā arī atcerieties tad, ja mēs neveicam, jau tas vien, ka mēs neveicam bioloģiski liederīgās darbības, mēs neejam siltumā, kad mums ir augsti, mēs neēdam, tad, kad mums gribās ēst, tas arī mums atstāja graujošu ietekmi uz organismu. Tā, un ar ko atšķirās pieredums un atkarība? Ar to, ka izdalās neiromediju atkarības un Tur arī pieredumā neprasās palēnāt tev, bet atkarība ir. Jā, tieši tā pieredums principā ir atkarības labā versija, kur nevar nosaukt vēl par atkarību, ka ir šis pieredums, ir atalgojums veicot šo te darbību, bet nav nepieciešams palielināt darbību. Un principā tas neietekmē. Un tad, ja jūs nedabonat šo te, piemēram, arvien vairāk runā par fizioloģiskas slodzes izraisītu atkarību. Bet cilvēkiem principā attīstās šīs te fizioloģiskas slodzes atkarība. Tad, kad mums ir muskuļu darbs, tad mēs traumējam šos te muskuļus. Jūs zināt, tad, kad jūs esat izpumpējušies, principā daudz mazu mikrotraumiņu, ir sāpīgi staigāt, viss tas ir sāpīgi. Ko smadzenes dara? Smadzenes mēģina to kompensēt, izdalot šos te endorfīnus, kas mums nomāca šo te sāpīgu sajūtu un arī dod tādu patīkamu pacēlumu. Un ir cilvēki, kas kļūst atkarīgi no šīs te fiziskās slodzes. Un fiziska slodze tātad var būt kā pieredums, kad mums vienkārši patīk tas pacēlums, un varbūt tā, ka tad, kad mēs neskrienam, tad, kad mēs neejam ārā tur slāpotīgas stundas no vietas, mēs jūtamies slikti. Tātad pieredums ir, mēs nedabonam slāpot, nekas traks nenotiek. Savukārt atkarība ir tad, ja mēs nevaram veikt konkrēto darbību, tad mums ir dusmas, mēs jūtamies slikti, mēs gribam to darīt, mēs atbīdam malā visu citu, vai vienkārši tiktu to izdarīt. Tā ir tā atšķirības ar pieredumu, un pieredums var pārvērsties. Pieredums var pārvērsties. Emocionāla atkarība. Varētu teikt? Tas jau psihopātiski. Emocionāla atkarība arī tāda eksistē, bet tas ir jau sarežģītāk. Un ne visi pieredumi var būt atkarīgi, piemēram. Ir vielas ar apšaubāmu, ja tā ņem ar apšaubāmu iespēju izveidot atkarību. Piemēram, kofeīns tiek skaitīts pie vielām, kur diez vai mums būs kādreiz tāda atkarība, kas traucēs jums dzīvot. Diez vai mums būs dusmas, vai jūs nezinu, kāda atkarības tas ir. Ir tāds
cilvēki, kuriem ir tā. Piemēram, mēs Rīt būs. Kā eksāmenā? Kur jautājums?